Operators Ivans Milovs. Pamāj. Jā, šis tā kā ģimenes bloks, jā, tā kā mammai sūtīt. Nekpazēties, kāda viņam lielākā vēna mums būs līdz, jā, televīzijas. Žurnālists, jā, žurnālistam pietiek ar šitādu maziņu, jā, pilnīgi pietiek. Nu, visu paņēmi? Nu, izņemot pasi, protams. Nu, pasa tūliņ, rekur man ir atvesta. Jā. Tā kā tūliņ varēsim braukt. Zobpasta paņēmi? Jā, zobpasta ir, kamera ir, statīvas ir. Šitās, es esam sakām. Un spilventiņš. Man arī ir spilventiņš. Jā. Un mums, zini? Bet ja mums abiem ir spil... Jā, o, o. Nu, re, akreditāciju saņēmām, uzlīmīta ir uzlīmēta. Esam beidzot Ostrovā. Bet arī normāli paņēmēt. Normālāk nofilmēt, ja? Jā. Nē, man patika šis. Tā kā nākamajās pāris nedēļās, cerams, ka līdz pat mēnešu beigām un arī no Čehijas, stāstīšim, rādīsim, kā iet šeit atbalstītājiem. Pagaidām viņam sīkoši maz, arī no Prāgas, no Čehijas. arī no Čehijas. un... Jā, gan Latvijas televīzijas ētrā, gan arī sociālajos tīklos, un ja kādu arī jums satiksim šeit, tad arī šeit. Dāvids Frenholds. Ivans Milovs. Latvijas televīzija no Ostrovas. Čehija.